ANO palīdzības un darba aģentūra, jeb angliskajā abreviatūrā UNVRA, tika dibināta pirms 75 gadiem, lai palīdzētu 700 tūkstošiem palestīniešu bēgļu, kas tika pārvietoti Izraels izveidošanas dēļ. Un toreiz tika domāts, ka tas ir pagaidu risinājums. Pirms sākās šis karš, vairāk nekā pusi Gazas skolēnu apmeklēja UNRVA skolas. Pusi iedzīvotāji, tātad vairāk par miljonu, paļāvās uz aģentūras veselības aprūpi, un pusi saņēma regulāru pārtikas palīdzību. UNRVA nodrošina būtībā infrastruktūras mugurkaulu tādās vietās kā Gaza. Ja neskaita pašu Hamas, tad UNRVA ir lielākais darba devējs Gazā. Tajā bija 13 tūkstoši darbinieku, un tā maksātās algas bija ļoti svarīgas Gazas ekonomikai. Un daudzajādā ziņā UNRVA ir kā valdība. Pat Hamas amatpersonas ir atzinušas, ka Hamas uzdevums ir nodarboties ar militārām lietām, bet par tautu, lai rūpējas labdari. Tātad UNRVA. Ja UNRVA nespēs darboties, mēs visticamāk piedzīvosim humanitārās palīdzības sistēmas sabrukumu Gazā. Gada sākumā Izraela apgalvoja, ka 12 UNRVA darbinieki piedalījās pagājušajā gada 7. Oktobra slaktiņā, kad Hamas kaujinieki noslepkavoja vairāk nekā 1000 izraeliešu. Aģentūras direktors Filips Lazarīni gan saka, ka ir atlaidis 9 no 12 Izraels nosauktiem darbiniekiem, bet divi citi jau bija miruši. Ignorēt neapstrīdamo faktu, ka UNRVA Gazā ir kļuvusi par Hamas izkārtni, nav ne leģitīmi, ne morāli. Apņēmība cīnīties pret terorismu ir vienprātīga, un šī ir daļa no tā. UNRVA nolēma 7. oktobrī nostāties vēstures nepareizajā pusē. Izraela uzskata, ka katrs desmitais UNRVA darbinieks ir Hamas biedrs. Šīm apsūdzībām bija arī toreiz tūlītais efekts. Daži no lielākajiem ziedotājiem, tostarp ASV un Vācija, ātri apturēja savu finansējumu. Hamas, kā vienīgais politiskais un militārais spēks, ir pārvaldījis Gazu kopš 2007. Gada. Un tāpēc ietekmīgais izdevums The Economist raksta, ka tieši nevienam nevajadzētu būt pārsteigtam, ka Hamas savus biedrus ir iefiltrējis aģentūras darbinieku vidū vai glabā savus ieročus UNRVA objektos. Realtāte esot, lai sniegtu palīdzību tik skarbās vietās kā Gaza, ir jāsadarbojas arī ar sliktajiem, ar Hamas, jo alternatīva ir šo darbu nedarīt vispār. Un arī bez sadarbības ar Izraelu UNRVA Gazā nevar turpināt. It means that the end of coordination with Israeli authorities. Koordinācijas beigas ar Izraēlas iestādēm ir milzīgs trieciens mūsu spējai turpināt palīdzības operāciju Gazā, kuras mugurkauls esam mēs. Visa ANO sistēma un citi starptautiskie spēlētāji paļaujas uz mūsu loģistikas tīkliem, uz mūsu darbiniekiem, lai uzturētu dzīvus Gazas iedzīvotājus. Ja jūs izņemat mugurkaulu no ķermeņa, ķermenis sabrūk. Pasaules reakcija uz Izraels lēmumu aizliegt UNRVA darbību bijusi dažāda. ASV un Lielbritānija ir bažīgas, Īrija, Norvēģija, Spānija reaģēja šasāk. Tikmēr pieauga bažas par to, kas notiks ar 2 miljoniem cilvēku Gazā, kas paļaujas uz šo aģentūru, lai izdzīvot. Pēc vairāk nekā gadu ilgā kara, bats arvien vairāk kļūst par realitāti. Ilze Nagla, Latvijas televīzija.